Re, viss ēters ir te! Cilvēki, kuri neplāno vakcinēties, vairāk uzticas konspirāciju teorijām un netic plašsaziņas līdzekļiem. Šie cilvēki arī neuzskata, ka risks smagi saslimt attiektos uz viņiem. Tā ir tikai neliela daļa no Rīgas Stradiņu universitātes pētnieku atziņām, kas tapušas plašākā pētījumā. Zinātnieki uzskata, ka pašlaik valsts, aicinot vakcinēties, uzrunā tikai vienu sabiedrības grupu, no kuras lielākā daļa jau ir vakcinējusies. Plašāk stāsta kolēģi Zāndi Ozola Balode. Pasūtot SKDS interviju veikšanu ar vairāk nekā 1000 iedzīvotāju vecumā no 17 līdz 75 gadu vecumam viņu dzīves vietās, vairāk Rīgas Stradiņu universitātes pētnieki apkopoja un analizēja iegūtos datus. Daļa no secinājumiem izgaismo nozīmīgus iemeslus, kāpēc pietiekami liela sabiedrības daļa joprojām nav vakcinējusies pret COVID-19 un pat neplāno to darīt. Šī cilvēku grupa, kuri neplāno vakcinēties, tad arī viņi uzrāda augstākos rezultātus par šīm konspirāciju teorijām un arī neuzticēšanos masu mēdījiem. Tie aptaujātie, kas mediju darbu vērtē vāji, lielākoties uzskata, ka pašiem ir zema iespēja gan saslimt ar Covid, gan uzskata, ka dabiskā imunitāte ir labāka par vakcīnu. Lielai daļai nav arī cieņas pret sabiedrības normām. Pētījums parāda, jo mazāk uzticas valsts iestādēm un arī plašsaziņas līdzekļiem, jo mazāk iespēju, ka cilvēks vakcinēsies. Jo labāki ienākumi, jo augstāks vakcinēto īpatsvars šajā grupā. Nozīme ir arī nodarbinātības jomai. Kā būtisks faktors šeit parādās institucionālā uzticēšanās, un tas tad vēlreiz parāda šīs uzticēšanās, sabiedrības uzticēšanās valdībai, ziņu mēdiem nozīmi, ja, lai šādās krīzes situācijās sabiedrību tā kā motivētu un organizētu. Pētījuma veicēja norāda, cilvēkus nedrīkst iebiedēt, tas nepalielina vēlmi vakcinēties. Nedrīkst izturēties viegluprātīgi pret cilvēku bailēm, piemēram, no vakcīnas. Pacietīgi jāskaidro un to vēlams darīt ārstiem un zinātniekiem tajā skaitā sociālo tīklu vietnēs. Vēl milzīga nozīme ir vietējiem viedokļu līderiem katrā pagastā, taču ikvienai sabiedrības grupai ir jāatrod sava pieeja. Tas, kas uzrunās vienu, nederēs citam. RSU profesors Sergejs Kruks norāda, ka šobrīd valsts runā tikai ar vienu grupu, turklāt tā jau lielākoties ir vakcinējusies. Nav komunikācijas ar šiem svārstīgajiem cilvēkiem vai tiem, kas noraida vakcinēšanos. Un arī tā ir skaitā, tāpēc, ka kanālus, citus kanālus viņam izmanto un viņam ir citas autoritātes. Tagad tas viss jau bija norādīts mūsu janvāra atskaitē, ko mēs nodevām gada sākumā. Tas bija parādīts un šajā laikā vajadzēja strādāt pie šādu komunikācijas stratēģiju izveidošanas. Valsts kancelēs strateģiskās komunikācijas departamentā, kas izstrādā komunikācijas vēstījumus tajā skaitā vakcinācijas veicināšanai, rakstiskā atbildē norāda, ka piekrīt pētnieku iepriekš secinātajam par vajadzību pielāgot vēstījumu. Turmākajā darbā solot izmantot arī šodien prezentētā pētījuma rezultātus, piemēram, dažādojot informācijas kanālus. Zāndi Ozola Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.